vēl pirms RFS un Lārna tikās Rīgā. Čempionu līgas otrajā kārtā. RFS, ja vien neielēdīs tagad sešus bezatbildes vārtus. Vai varbūt arī septiņus, jo 4-0 izsmēls. Dievmandē 56. Minūte. Ceturtie vārti, ceturtais atšķirīgais spēlētājs šajā mačā. Pagaidā vārtu guvei neatkārtojas. Un brīnišķīgs rezultāts. Es pat nezinu, ko lai vēl šeit pasaka. Jau daudz epitetus esmu lietojis šai spēles laikā. Un ziniet, kas vēl ir interesantākais, ko tagad tikai piefiksēju. Divu spēļu summā 7-0 un RFS skreklē ir 7 dažādi vārtu guvēji. Vienkārši wow! Pirmajā spēlē izcēlās Mārtiņš Čigurs, kurš uz rezervistu soliņa. Daniels Balodis, atceraties pēc stūra sitiena, un Stefans Paničs ar brīvsitienu. Tad šie trīs vārtu guvēji šodien jauni varoņi, pilnīgi citi vārtus guvušie spēlētāji. Emersons, Lemaičs, Ikaunieks un Diomandē. Praktiski visi, kas varēja, ir gūši vārtus. Tas pats Lipuščeks vēl varētu.